Tas akcijas sabiedrība turība. Termatas 10-12 vienā no koka ēkam, kas saglabājusies. Kad ēka būvēta, nav ziņas, apmēram ap 1818. Gadu varēja būt. Un ar laiku, protams, pārbūvēt, no sākuma tā bija viens stāvu ēka, pēc tam uzbūvēts otrais stāvs, uzbūvēts mansards. Šī ēka ilgus gados arī, protams, bija iebraucama vieta, un vēlāk jau bija viesnīca Imanta, un 38-39. Gada viesnīca Astorijā. Nākot no 20. Numura pagalma, kas bija tieši jā, un 55 gadus no saviem 63. Uzreiz acu priekšā Ķeniņa ģimnāzijas māja. Viena no skaistākajām nacionālā romantisma mājām Rīgā, nu īsts mākslas arhitektūras piemineklis, un man jau kā mūziķim sevišķi mīļi, viņi jau tur savā laikā par mūzikas skolotāju strādājas Emils Dārziņš. Viņa māte tur turējusi un vadījusi pansiju ielas māja ar 20. Numuru. To ir projektējis 1901. Gadā, tad arī māja ir uzcelt, Edmunds von Trompovskis, pseido-klasicismu stilā. Un tur ir dzīvojušas arī ievērojamas personības. Pēterburgas konsultorijas absolvents, dziedātājs un mūzikas teoretiķis Jēkabs Kārkliņš. Viņa sieva, pianiste un klavierspēles profesora Naģežda Kārkliņa, pie kuras vēl pirms kara ir sākusi mācības mana mamma. Tam visam ir bijusi liela nozīme. Nu, pieļauj arī mans cilvēks, manas personības veidošanā vai kā to sauktu. Un vispār Rīgas izpratnes ziņā. Terbatas ielā 16-18 dzimusi un bērnību pavadījusi komponista Lūcija Garūta. Varbūt mājas aura iespaidoja arī Agitu Kaužēnu, liekot pievērsties muzikai. Latvijas laikā Terbatas ielā dzīvoja Agitas vecmāmiņa, bet 50. Gados Agitas mamma mācījās Ati Ķeniņa skolas namā. Ģimenes atgriešanās Terbatas ielā gan notika visai dramatiskos apstākļos. Virs mūsu dzīvokļa notika ugunsgrēks. Tajā pašā naktī mēs visi pārvācāmies uz Terbatas ielu. Un ļoti, ļoti spilgta atmiņa bērnībā ir tā, kad tajā ugunsgrēka naktī mēs visa ģimene sēdējām tumšā istabā uz divāna bučīšiem un ēdām bulciņas. Jo tā bija laikam otrā reize tajā visā garajā, grūtajā dienā, kad mēs visi ēdām. Palikusi prātā ir estrādi. Un es dziedāju ansamblītī Daugaviņu, un tad 1. Jūnijā, saulēnā siltā vasaras dienā, notika regulāri bērnu dienas koncerti šeit. Saulē ir ietot pēcpusdienās, vienmēr ielas sākumā bija spožā saule, un viņa spiedēja cauri pa visu ielu. Veikala kubus vietā bija divstāvīgs restorāns Rostoka. Citreiz vakaros beidzās tā restorāns lēkšana diezgan jautri. Un viena ainiņām ir palikusi prātā, kad dāmas skaistos baltos meitalīšos, nezinu, dāmā notika kautiņš ar dāmu somiņām. Nu, kā ir ar bruģi Terbatas ielā? Cits saka, tas esot labākais bruģis Rīgā. Jā, protams, viņš ļoti, ļoti līdzens, un es ļoti, ļoti priecājos, ka viņš līdz šai dienai saglabājies. Tikai nesaki, kāpēc atnāks nijāks un izkūst mūsu rokās. Tikai nesaki, kāpēc īstais dūdieviņš ir tajās prostā. Varbūt mūsu dēļ vai miera dēļ vai baltā sniega dēļ, varbūt dūdieviņa dēļ, varbūt mūsu dēļ vai miera dēļ vai baltā sniega dēļ, varbūt dūdieviņa dēļ.